pirmais kvalifikācijas brauciens Super 1600 klasē. Dukaļs iekšmalā sapona uz blakos, intensīvu mazgā logu un gaida brīdi, kad iedegsies luksofors signāli aiziet! Spundiņam izdodas lielisks starts! No 4. starta pozīcijas Spūniņš ir pirmais pirmajā līgumā, turklāt tālu priekšā visiem pārējiem. Bītols seko 2. vietā, Spūniņš šobrīd ir 3. Pirmā kvalifikācijas brauciena uzvarētājs Super 1600 klasē Jānis Spūniņš. 2. kvalifikācija Super 1600 klasē. Bītols startā ir ātrs, Spūniņš tiek garā Ošam. Nu kaļķis paliek blakus, Spūniņš ir iekšējā malā. Bītols mazliet zaudē ātrumu, peļņē Spūniņš braucās ņem iekšmalā. Nu kaļķis pārējo malu uz Ošu paliek aizmumurē un Saponovs šobrīd cīnās pa trešo vietu. Bītols tiek spiest uz ārējo malu. Nu kaļķis pa dubļiem pa iekšējo malu tuvojas līgumam. Spūniņam vēl priekšā pamatīgi pēc, kura nāks zaudēt ātrumu. Rotēnais karoks uz kvalifikācijas braucies tuvojas beigām. Nu kaļķis finiš tramplīnā. Jānis Spūniņš aiz viņu 2. vietā. Trešā kvalifikācija un izšķirošā cīņa vēl pirms fināla braucieniem. Spūniņš startē lieliski, taču Dukaļskim ir iekšmalu un viņš aizbraucās garām. Spūniņš paliek arī malā 2. vietā, Vītols ir 3. Ošam lēns starts. Spūniņš staranē Dukaļskim pirmā līguma beigās, taču nobremzē aiz viņa zaudē laika. Vītols izbrauc caur abiem diviem. Izskatās, ka Spūniņam mazgātāji nestrādā tik vien kā Spūniņš turpin smērē dubļu šurpu un turpu. Vītols startē lieliski no otrās rītas, viņš jau ir blakus Dukaļskim. Spūniņam izdodas tik priekšā Dukaļskim. Vītols pārējo malu mēģina iegriezt pirmajā līgumā, taču tur izrādās slidenāks nekā viņš gaidīja. Un Vītols izbrauc ārējā malā zālē. Dukaļskis paliek aiz Spūniņu un Ošs aizbrauc džokerī. Dukaļskis mēģina tik garā, viņš ir stipri ātrāks, taisnē mazliet aizķerot Spūniņa auto. Izskatās, ka Spūniņš brauc ar trim riepām, taču turpin cīnīties. Vītols nezaudējot laiku aizbrauc džokerī. Izskatās, ka priekšējais kreisais ritenis ir caur Spūniņa mašīnai. Oša bremzē aiz viņa, arvien vairāk un vairāk gumiju lido pa gaisu no Spūniņa mašīnas priekšējā rata. Spūniņš ar cauru riepu vēl cīnās par trešo. Vītols pārējo malu lido viņam garā priekšā, kreisais līgums vismaz labā. Riepa Spūniņam ir vesela, taču ar trim riteņiem nav iespējams cīnīties ar konkurentiem. Un tur ir apstājusies trasē Vītola mašīna un Spūniņam ir cerības tikt uz piedestāla ar trim riteņiem. Finišē līderis Elis Dukaļskis izcīna pirmo vietu Super 1600 klasē. 2. vietā finišē Edijs Ošs, bet 3. vietā Jānis Spūniņš. Braucām tālāk! Sākās pusfināli un fināli! Bacils un Kas pirmajā rindā, to lieliski startē Andres Kurg. Viņš izspraucās pa vidu starp abiem un šobrīd ir 2. vietā. Lietuvietis nozargā savu pirmo pozīciju. Oras ārkārtīgi ātri ielido pirmajā līgumā. Svens Oras paliek. Pirmajā pagriezienā viņam izdodas iedarbināt savu auto, bet viņš ir tā aizmugurē aiz visiem pārējiem. Jānis Spūniņš šobrīd 4. vietā. Kurg pēc džokera apaļa atgriežas atpakaļ trasē. Spūniņš kopā ar viņu izbrauc caur džokerim. Savukārt Sven Oras pēc neveiksmīgā starta arī turpin braukt visiem aizmugurē. Spūniņš tieši vienu soli no fināla. Vienu vietu augstāk viņam ir jātiek, lai iekļūtu fināla braucienā. Un kas kam pamatīgi dūmi no mašīnas apakšā ir liesmas, viņa mašīna deg. Viņš noribo trases malā, tur joprojām liesmas zem mašīnas vēlreiz uzšaujās. Un viņš noribo malā. Mūsējais Jānis Spūniņš šobrīd stabil trešā vieta. Stabils kandidāts uz finālu Super 1600 klasē Latvijas Rallycrossa kausa izcīņā. Īstās, ka Spūniņš nav līdzies mierā, viņš vēl kaut ko ir pierādīt un gāžu līdzinājumu kodis no Kurgam. Lietuvietis ar pārliecinošu pārsvaru izcīna pirmā vieta Andre Kurg. 2. vietā tuvojas finišam un visu braucienu. Tādā pašā distancē aiz Kurga noturās arī Jānis Spūniņš. Kurg izcīna 2. vietu, Spūniņš 3. Pirmie trīs iekļūst fināla braucienā. Sākām finālus! Pēdējās sekundes Latvijas kausa izcīņa Rallycrossā. Super 1600 klasē starts! Spūniņš ārmalā ir ļoti ātrs. Bacuškam izdodas noturēt savu pozīciju. Kurgs tiek iespiests iekšējā malā. Dukaļskis staranē riepas tiek iestumts riepās. Spūniņam izdodas izvairīties no Dukaļskis stāvošās mašīnas. Viņš paliek aizmugurē. Ošs ir 2. vietā. Kurg 3.
Safono šobrīd 4. Vietā, Spundiņš 5. un pēc neveiksmes startā Dukājs, kas tikai tagad atgriežas atpakaļ trasē. Aizbrauc Džokera aplī Safonovs, aiz Safonova arī Spundiņš, tikmēr Dukājskis ir noķērts pārējos. Spundiņš iekšējā malā atgriežas atpakaļ no Džokera, Dukājskis mēģina viņu aptīt. Dukājskis iekšējā malā, Spundiņš zaudē laiku ārējā trajektorijā, Dukājskis aizlido viņam garām. Un Dukājskis lido garām ar Igaunim, kas gan viņam būtu sanācis. Un Tarane, Andres Kurgušoja paizmugur Dukājskim un izlido viņu ārpus trāzi. Safonovs 4. un Spundiņš 5. Spundiņš ir pietojies Safonovam. Viņa jau ir izbraukuši cauri Džokerim, viņu cīņa var atrisināties tikai trasē. Te uz taktiku vairs nav ko cerēt, atliek tikai Bonds, Safonovs zaudē ātrumu. Viņš jau nosēd taisnas vidus, Spundiņš paliek aiz viņu un zaudē laiku. Andres Kurki joprojām ir redzams turpat netālu priekšā. Spundiņš aiziet uz ārējo malu, Safonovs mēģina nosekt trajektoriju no ārējās malas. Spundiņš aizbrauc viņam garām, Safonovam neiet auto, viņš zaudē ātrumu un zaudē arī vietu. Spundiņš apdzinks Safonovs šobrīd, arī Kurga pārsvaru viņš turpina samazināt. Spundiņš brauc ar vietu tuvāk trešās vietas īpašniekam. Joprojām ir ceturtais, taču to es arī braucienu beigas. Tas ir finīš! Rokas Baciuškā Edijs Oš, līderis! Ceturtā vieta Super 1600 klasē Jānim Spundiņam un piektais Reinis Safonovs.